Re, viss ēters ir te! Jau pašlaik vairākās slimnīcās smagā stāvoklī esošu COVID-19 pacientu ārstēšanai paredzētās intensīvās terapijas gultas ir pilnībā aizņemtas. Pēdējās dienās ļoti pieaugusi to noslodze, sasniedzot 86%. Tā liecina Veselības ministrijas apkopotie dati. Par situāciju Stradiņas slimnīcā, kur COVID klīniku jau drīzumā varētu pārtapt plašās A korpusa telpas, šorīt mēs jautāsim internās medicīnas klīnikas ārstam, speciālistam Mārtiņam Purenkovam. Labrīt! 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 Vispirms par to gaidāmo lockdownu vēlamies jautāt rītdien, tas, tad, visticamāk, tā arī būs, ka tiks noteikts valdība par to spriedīšu šo pēcpusdienu. Kā jūs skatāties, tas ir būtiski novēlots lēmums vai vismaz pašlaik ir cerība, ka tam būs kāds efekts un kas noteikti jāievēro, lai tas tā būtu? Nu, noteikti no medicīniskās puses tas ir novēlots lēmums, jo šobrīd jau mūsu slimnīcā ir ārkārtīgi grūti atrast intensīvā terapijā vietas pacientiem, kam tur ir nepieciešams tās. Bet šobrīd vismaz ir cerība, ka pēc kāda mēneša šī līpuma tiks salausta un nebūs vismaz vairs šis pacienta pieplūdums slimnīcā. Nu, tāda vismaz arī ir, manuprāt, profesora Uga Dumpja aplēse, tad es uzticos viņu viedoklim ļoti un ceru arī, ka tas varētu izpildīties. Pagājušajā nedēļā tātad atvēru šo jauno Covid nodaļu Stradiņos. Jūs tajā arī strādājat. Paraksturojiet, lūdzu, kāda ir pat labana situācija nodaļā? Man tāds sajūta, ka katru dienu es saku, ka situācija ir slikta, bet ir skaidrs, ka viņa būs sliktāka un vēl aizvien sliktāka, jo pacienti, kurus iepriekš mēs varējām novērot intensīvās terapijas palātās, šobrīd mēs to vairs nedarām, jo vienkārši tas nav iespējams, mums nav šādu gultas vietu. Pacienti ar augstu plūsmas nazālo kaniņu terapiju, kas ir terapija, kas tiek lietota pacientiem, kam ir pieauga elpošanas mazspēja un vairs nepietiek tikai ar skābekļu terapiju, tad viņiem ir tā nākamais solis ir šī terapija, un šie pacienti šobrīd liela daļa atrodas parastajās palātās ārpus intensīvās terapijas. Un būtībā katru dienu mums slienam caur tādu adatas aci, var teikt, lai nomeniģētu šo situāciju un censtos tad visiem pacientiem arī nodrošināt to ārstēšanu, kas ir iespējama pie Covid infekcijas. Un jāsaka, šorīt tas ieradies darbā un īsti iešu pie saviem dežūra ārstiem. Un tad uzzināsim, kāda situācija šorīt, un skaidrs, ka viņa nebūs labāka kā vakar. Viņa varētu būt tikai un vienīgi visticamāk vēl dramatiskāk un sliktāk. Kā jūs paši, kā mediķi, ārstniecības personāls, Stradiņos, ārsti, māsas, kā tiek galā ar šo slodzi? Vai kā jūs sadarbojaties? Vai jums jau ir piesaistīti arī citu specialitāšu? Iespējams, ārsti, mediķi, rezidenti, cik liels ir tas jau faktiski pulks, kas ir nepieciešams tā masa darba roku, lai nodrošinātu aprūpi? Jā, nenoliedzam mēs, ja līdz šim viss, no iepriekšā var teikt Viļņa, no pavasara līdz rudenim un arī iepriekšējo vilnielā mērā uz saviem pleciem iznes varbūt pulmonologi, reanimatologi, internās medicīnas speciālisti. Tad šobrīd ir pilnīgi skaidrs, ka ārstēšanā ir jāiesaista, piemēram, arī neirologi, urologi, otorinolaringologi. Tieši mūsu plaušu slimību centrā arī nāks palīgā torakālie ķirurgi, jo pacientu apjoms ir liels un lai, teiksim tā, bet lai pie katra pacienta ārsts tomēr pieietu katru dienu un nozīmētu ārstēšanu, tam ir nepieciešama papildus resursi. Mūsu nodaļā ir šobrīd 50 pacienti, bet šādas vēl šobrīd varbūt ir nedaudz mazāku skaitu, ir vēl divas nodaļas un tiks vērtas vaļā vismaz vēl viena nodaļa un plānota ir vēl nākamā nodaļa, tātad tās jau būs četras
kopā 5 nodaļas, paplašināt reanimācijas nodaļu. Tā kā nenoliedzami šis personāla resursu faktors ir, jāsaka, viens pat no dramatiskākajiem, ja, kas arī neļauj... tas ir viens no šiem momentiem, kas ir arī tas ārkārtīgi grūtais šajā pandēmijā. Jo skaidrs, ka ar gultām nepietiek, ir nepieciešami mediķi, kuri šajās gultās gulošos cilvēkus arī aprūpētu, viņiem palīdzētu un viņus ārstētu. Bet, doktor, paraksturojiet, lūdzu, tad, kad mēs runājam par smagu slimības gaitu katru dienu, mēs ziņojam, cik ir cilvēku slimnīcās, cik ir vidēji smagu, cik ir smagu slimības gaitu. Ko tas īsti nozīmē? Kas ir tas, ko jūs redzat dienā? Jo tas jau nav tā, ka vienkārši ir grūti gulēt un kaut kas sāp. Lielākajā skaitā COVID pacienti slimo ar pneimoniju un sekojošu elpošanas mazspējas pievienošanos būtībā cilvēks sāk, var teikt, smakt. Un tad tas pirmais solis viņa terapijā parasti ir, ja ar to pietiek, ir tikai skābekļu terapija caur nazālām kanilēm vai arī caur masku atkarībā no tā, cik daudz šis skābeklis ir nepieciešams, bet tajā brīdī, kad ar šo te pašu skābekļu terapiju nepietiek, tad tiek pievienots augsts plūsmas kanils vai neinvazīvā plaušu ventilācija, kas pievada papildus lielāku daudzumu gaisa un līdz ar to palielina arī skābekļu apjomu daudzumu nokļūšanu plaušās. Un tad, ja arī ar šo terapiju nepietiek, tad pacientam tad nākamais solis ir intubācija. Tātad pacientam tiek ievietot trubiņa kaklā, tiek izveidot mākslīgu elpceļu. Viņš saņem sedatīvas zāles, būtībā nokļūst komas stāvoklī, kad tad arī mēģina šo te oksigenāciju un elpošanas mazspēju noturēt tādā līmenī ilgumā tā, lai pacients varētu būtībā pats atkopties no šīs te slimības, jo efektīvu, ļoti efektīvu zāļu pret šo slimību nav. Un būtībā tas, ko mēs mēģinām darīt, ir maksimāli no tā pieejamā zināšana klāsta, kas ir par to tad arī šobrīd ārstēt, bet panacējas, diemžēl, pasaulē šobrīd nav izgudrotas. Jūs sakat, ļoti efektīvu zāļu nav. Sociālajos tīklos daudz dažādas informācijas ir atrodams. Cilvēki runā par dažādiem deguna sprejiem, kas aizturot vīrusa iekļūšanu organismā. Cilvēki runā par tām pašām dzīvnieku parazītu zālēm, kuras esot efektīvas it kā COVID-19 ārstēšanai. Cilvēki runā par Latvijā ražotiem it kā pretvīrusu līdzekļiem no augu valsts, kas arī esot nenovērtēts līdzeklis. Jūsu kā ārsta komentārs par šo visu? Kā jau teicu, tādas šodien panacējas praksē nava, un viņas visticamāk arī nebūs tuvāko nedēļu laikā. Tas, kad zinātni iet uz priekšu un tas, ka tiek meklēti šie medikamenti un kad ir atsevišķi kā labi pētījumi ar labiem rezultātiem, nepasaka, ka noteikti obligāti praksē šīs zāles arī pēc tam ienākot varēs glābt cilvēku dzīvības lielā skaitā. Par šiem medikamentiem, par medikamentiem ir tā, ka ir jāsaprot, vai šis medikaments arī var man kaut ko kaitēt arī, un vai no tā lietošanas es nebūšu zaudētājs vairāk nekā ieguvējis. Un saistībā ar šiem pret COVID medikamentiem, tad tā situācija, kā jau es minēju, jā, ir tāda, ka nav šādu zāļu šobrīd Latvijā. Un ir medikamenti, ko mēs lietojam ikdienā, bet tieši slimnīcā, un kas ir ar visstingākajiem pierādījumiem, taču, kā jau teicu, panacējas nav, un līdz ar to arī ambulatori kaut kādi atsevišķi lietot medikamenti, visticamāk nebūs tie, kas varēs cilvēku izglābt. Katrā ziņā tad ir
Nu, tur visticamāk pacients jau, tad, ja šādas medikaments kāds ir, nu, tad tas noteikti būs ordinēts ar ārstu. Un tad, nu, skaidrs, šis ir tiešām būtisks skaidrojums tiem, kas mēģina dalīties ar šīm it kā tautas medicīnas vai, diemžēl, bieži vien izdomātas medicīnas padomiem pret slimību, kas ir nu, nopietna vīrusa infekcija. Mārtiņ, sakiet noslēgumā, vai jums ir dati par to, kāds ir saslimušo vidū vakcinēt? To daudzums arī dzen, jo tas, kas bieži vien arī raisa, varbūt nepamatotas bažas vai diskusijas par to, ka arī vakcinētie redz saslims, neviens to nekad nav noliedzis, protams, ka šāda iespēja pastāv, bet kā ir, kā izskatās Stradiņos un cik smaga ir tā gaita cilvēkiem? Nu, mums ir bijuši atsevišķi vakcinēti pacienti, lielākais skaits ir nevakcinēti pacientu. Manuprāt, vakar bija varbūt mūsu nodaļā no 50 pacientiem atzīmējuši, ka vakcinējušies ir 2 vai 3. Un nu, jau medijos ir izskanējis iepriekš par šiem viltus certifikātiem, kad ir arī būtībā mēs ņemam teiksim, pacientiem, kur ir vakcinēti specifisku analīzi, kas tiek sūtīta, lai pārbaudītu šo te vakcinēšanās statusu. Jo nu, tad tālāk ir jāmēģina noskaidrot, ka pēc tad pacients ir smagi saslimis, ja viņš ir iepriekš vakcinējies. Nu, tā kā tāda situācija ar šo te vakcināciju, bet es lielākā daļa, protams, nav vakcinējusies. Paldies par sarunu, paldies tiešām un novēlam izturību darbā, kas, diemžēl, kā sacījāt, nav gaidāms viegls tuvākajās pāris nedēļās, varbūt pat vēl smagāks, bet cerams, ka visi šie arī ierobežojumi papildus noteikti, kas ar rītdienu varētu būt spēkā pēc valdības lēmuma, kaut kādā mērā varēs mazināt slimības izplatības līkni un atvieglot arī pakāpeniski jūsu darbu. Paldies vēlreiz, printeri. Paldies, Lēvs. Jā, paldies, visu labu. Mārtiņš Purinkaus no Stradiņas slimnīcas, internās medicīnas klīnikas ārsts, speciālists, tik tālu par medicīnu un par